4. jūlijs ir diena, kad Latvijā ik gadu piemin ebreju genocīdu upurus. Pirms 82 gadiem tieši šī diena ar lielās horālās sinagogas Rīgā un vēl citu sinagogu nodedzināšanu bija sākums ciešanām un holokaustam Latvijā. Vairāk par piemiņas pasākumiem Rīgā Vites Anstrates reportāžā. Pulcēšanās dzīvo gājienam, kurai gadu simboliski piemin holokausta upurus un cietušos sākas vecajā ebreju kapsētā, kur tagad izveidots parks. Sapulcējam šodien to šausmīgu dienu, uziesim uz tiem kapiem, uzdzināsim sveces ar fakiriem un klusi, iesim par tiem pašiem akmeniem, par tiem pašu ceļu Rīgas geto. Mums vajadzīgi visu izdarīt, pieminēt. Visu izdarīt, lai tā vēlreiz nenotiek. Gājiena simboliskā nozīme atgādināt par katras dzīvības vērtību. Holokaustā Latvijā nacistiskās okupācijas laikā nogalināja desmitiem tūkstošiem Latvijas ebreju un ebreju, kas uz Latviju tika deportēti no citām valstīm. Dzīvo gājiens ir piemiņas pasākums, ko rīko ne tikai Latvijā, bet arī visa Eiropā. Šajā gājienā cilvēki mēģina ar savu darbību pieminēt vai nu radiniekus, vai arī līdzpilsoņus, kuri gāja bojā holokosta. Tas ir piemiņas akts nevis tikai ar vārdiem, bet arī kaut kādu darbību, kas saliedē, jo gājiena procesē viņa patieši vienotos dalībniekus. To atzina arī gājiena dalībnieki. Man ir ebreji draugi, kuri ir par to runājuši, un es vienkārši pats gribēju redzēt, kā tas reāli manā pilsētā izpaudās. Jā, man arī vienkārši pēdējā laikā ir man šķiet interesējusi tā vēsture un nu, tā kā apzināties, ka mums ir kaut kas arī noticis tik šausmīgs, ka parasti mēs runājam, ok, Vācijā, kaut kur tālāk prom, bet realitātē tas pats notika arī šeit. Doloresas tētis izdzīvoja. Viņa māsa ar mazuli un teju visi pārējie radi no Rīgas geto gan ne. Bojā gājuši visi radi, sākot no pašiem tuvākajiem līdz pat 2. un 3. Pakāpes māsīcām brālēniem. 2. pakāpes un 3. pakāpes tur simtiem. Un visi gāja bojā. No viņas puses pavisam nebija radinieku pēc 2. karas laikā. Pavisam. Garām karogiem ar sēru lentām klusībā pa bruģi un šaurākām ielām ir desmitiem cilvēku. Un kā ierasts gājiens pa bijušā Rīgas geto ielām noslēdzas šeit Dzirnavu un Gogoļa ielas krustojumā pie Rīgas horālās sinagogas memoriāla. Šeit iedec sveces mirušo piemiņai. Simboliski savā pirmajā gājienā, kuļot bērnu ratiņos, dodas 2 mēnešus vecā Estele un viņas vecāki. Pirmais. Jā, mani sievira sāknes noteikti ir diezgan daudz. Viņa jau izaugūsi ebreju ģimene, bet es tagad strādāju muzejā. Tradīcija ir svarīga, atcerties par vēsturi. Un, protams, mēs visi esam šeit, ka ģimene ar mūsu jauno ģimenes locekļu. Piemiņas pasākuma dalībniekus gājienam noslēdzoties uzrunāju valsts augstākās amatpersonas. Vita Anstrate, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.